Raidījums par Bībeles 2012. Gada tulkojuma revīzijas komisijas darbu. Atrasts tulkojumā. Labdien, brāļi un māsas! Ir 2021. Gada 28. Septembris, otra diena, un tas nozīmē, ka ir laiks raidījumam, nu, negluži zudis tulkojumā, bija kādreiz tāda skaista filma, un ja kāds nav redzējis, var apskatīties viņu kaut kur, bet raidījums atrasts tulkojumā, un man sauc Mārš Verns, vadīšu šo pārraidījumu mūsu, šīs dienas viesi ir... Jānis Rudzītis Neimanis, vecās darības pirmais redaktors. Revīzijas darbā. Andris Pešelis, vienkārši dalībnieks šajā komisijā. Labdien, kungi, prieks jūs redzēt. Un tad mūsu šīs dienas raidījums būs divdaļīgs, un pirmajā daļā mēs parunāsim par ko, Jāni? Nu jā, mēs nebijām tikušies ar jums jau kādu labu laiku, un arī vasarā mums bija atvainājuma laiks, bet tas, protams, nepagāja veltīgi, tika pabeigti pēdējie ieteikumi par praviešu grāmatām, un tad augusta pašās beigās, un arī tad septembrī mēs izskatījām atlikušos ieteikumus par praviešu grāmatām, un šodien tad konkrētāk par Cahārijas grāmatu, un mums bija pāris ieteikumi palikuši par diezgan sarežģīto Hozejas grāmatu tās beigu nodaļām. Un tad sākot faktiski jau ar oktobri, mēs ķersimies tā nopietnāk klāt psalmu grāmatas revīzijai. Esam faktiski jau to iesākuši, bet nu, tā nopietnāk no nākamās reizes. Jā, varbūt Andri, tev kas ir sakāms par šiem pantiem šodienas? Nu, šoreiz mēs jau tikai dažus pantus aplūkosim, jo mūsu laiks nav bez izmēra. Viņš ir ierobežots kā vienmēr. Jā, un arī tāpatās arī uzmanība noturēt uz tādām sarežģītām tekstiem arī nav nemaz tik vienkārši. Jā, bet nu jā, mēs ielūkosimies nedaudz gan pravieša Cakarijas grāmatā, gan arī pravieša Hozejas grāmatā. Un kā pirmais, tad lai skan, ja tā var teikt, Zaharijas 1.15. Jā. Kāds ir tas, ja tā var teikt, priekšējais vai šī brīža variants skanējums un kādu jūs piedāvājat? Protams, to latviešu valodā tulkojumi ir vairāk, ir glika tulkojums, jā, ir bieži lietotais arī 65. Gada tulkojums. Nu, es nolasīšu no 2012. Gada tulkojuma, kā tur ir. Lielās dusmās es dusmoju uz laiskājām tautām, kamēr es nieku vienu dusmoju, tie turējās ar vienu uz ļaunu. Nu, kā redzat, šeit ir tās laiskās tautas ir uzrakstītas jaunajā tulkojumā. 65. Gada tulkojumā tur ir runāts par nu, bezrūpības pilnajiem pagāniem. Nu, un tāpatās arī šis jautājums bija par to, kādā formā to noformē tieši tos. Tas nieks ir pieminēts arī tajā jaunajā tulkojumā un tās dusmas. Jā, un nu, mēs komisijā tur attiecīgi tad arī skatījāmies un tāpatās arī bija priekšlikumi no redaktoriem, ja arī, kā arī Senebrei teksts, arī kā šos vārdus izsaka, jā, un Jānis bija tas, kas arī šos priekšlikumus bija arī devis mums. Nu, tā Jāna Bumbiņa tavā pusē. Nu jā, pansākums saglabājās, ka ir lielās dusmās, es dusmoju uz laiskājām tautām, un tad pant otrā daļa mainās, kamēr es tik brīdi dusmoju, tie palīdzēja vairot ļaunu. Pirmkārt, gribējās uzsvērt nevis to, kad Dievs tikai nevis nedaudz dusmojās, bet šīs dusmas bija ļoti īslaicīgas, tāpēc tik brīdi. Otrakārt, tiek uzsvērt šo citu tautu tāda aktīvāka līdzdalība ļaunu vairošanā, ne tikai, ka viņi tiksim, tā varbūt pasīvi varētu tulkot šo turējās ar vienu ļaunu, bet ka viņi palīdzēja vairot, tad ir daudz vairāk iesaistīti. Par tautām vēl varētu teikt, ka nu, šajā 12. Gada tulkojumā tāda principiāla izšķiršanās bija vārdu pagāni nelietot vai atsevišķos gadījumos lietot, kam nāk varbūt līdz kaut kāds specifisks konteksts līdz, turklāt arī paskatoties šo terminu lietojumu,
bieži vien, arī runājot par Izraēlu, šis te vārds tiek lietots tādā negatīvā nozīmē, nosodošā nozīmē, ka viņi ir arī kā šīs te tautas. Tā varbūt tāda atsevišķa nians par šo te konkrēto terminu. Otrs pāns no Cahārijas grāmatas, ko mēs gribējām šoreiz nolasīt, ir par labi zināmo šīta teksta izmantošanu jaunajā derībā. Mateja evaņģēlī pašās beigās, kur ir runa par Jūdas Iskariot nāvi, un tad šis teksts kā reiz. Jā, tie 30 sudraba graši. Jā, šeit viņi ir Cahārijas 11. Nodaļas 13. Pantā. Un 2012. Gada tulkojumā tie ir šādi, šis pants. Un kungs man teica, met savu atalgojumu dārgumu krātuvē. Tad es ņēmu 30 šekeļus sudraba un iemetu kunga nama dārgumu krātuvē. Jā, tātad mēs redzam šis pants, jā, viņš 12. Gada šajā jaunajā tulkojumā, viņš ir šādā formā. Vai, Andra, tas varētu būt satunojums, kā tie skaitļi mums ir 12, 40, šeit kaut kādas saistība nav? Ne, nu, 30, mēs zinām tie jūdas, jā, viņi tieši, 30. Tieši tā es jautāju, tāpēc. Jā, un viņa, tas arī tiek ņemts arī šīs paralēle, jā, kas ir parādās evaņģēlī tekstā, jā, tiek ņemt tieši no praviešu Cakarijas. Jā, un šis teksts ir diezgan zīmīgs un svarīgs, lai viņš tiešām arī, nu, kaut kur tā kā ir šī kaut kāda saikna ar to, ka jūda Iskariots kaut ko iespējams izdarīja līdzīgi, kā toreiz tie cilvēki. Jā, bet, nu, protams, šis teksts nozīmē, ka Jūdas tagad izlasīja tur Cakarijas grāmatu ar šo pantu, un tagad viņš tagad pa visu var gāja viņu īstenot. Bet vienkārši, nu, kā saka, Dieva vārds īstenojas, jā, un Jūdam varbūt pašam to... Negribot un neapzinot. Nu, kaut ko jau viņš gribēja, jā, kāpēc viņš to darīja, jā, bet, nu, rezultāts bija viņam pašam tāds negaidīts, jā, ka viņš, nu, saprat, ka to, ko viņš bija plānojis, tas nenotika. Jā, un jaunajā komisijas pieņemtajā variantā šis te teksts skan šādi. Un kungs man teica, nomet podniekam šo dāsnu atalgojumu. Par tik vērtu viņa mani uzskata, tad es ņēmu 30 šekais sudraba un nometu podniekam kunga namā. Nu, te var redzēt, ka parādās pēkšņi podnieks, nu, pat mums arī bija strīdi, kas tas ir pa cilvēku, acīm redzot no tempļa personāla. Nu, te bija strīdi, vai nu tas ir tas, kurš pārkausē šo te metālu, vai arī pie kura tad bet, tiek labāts. Bet, Jāni, viņš kaut kādos senajos tekstos tas podnieks ir, jā? Jā. Un otrs svarīgākais, ko mēs gribējām akcentēt, ir tas, kas 12. Gada tulkojumā bija kā dārguma krātuva, iztulkots, tulkot to kā dārgu atalgojumu un tā kā iestarpinājuma forma parādās par tik vērtu, viņi man uzskata, parāda būtībā to, tas, nu, līdzīgi kā arī jaunās darības kontekstā ir būtībā ļoti niecīga maksa par to visu. Un 30 čekai, nu, mēs varam pareikināt, tas nav daudz, vidēji bija kaut kur vien čekels kādi. 10 grāmi, nu tad pareiķināt. Kaut kur bija arī kādos komentāros teiks, ka tie 30 šekeļi varēja būt arī tā kā, nu, verga maksa, ja, varēja sev vergu nopirkt par šādu summu. Bet ir, kas ir interesanti, ja gan jaunais tulkojums, gan arī, nu, mums tas iepriekšējais 65. Gada tulkojums, ka tur tie tas podnieks, viņš tur neparādās, lai gan viņš, protams, jā, ebreju tekstā, viņš tur ir klātesošs, un tas ir tāds diezgan grūti paskaidrot, kāpēc viņš nebija parādījies ne tajā 65. Ne jā, arī, tas ļoti interesants. 2012. Gadā, tur varbūt to varētu pastāstīt kāds, kurš ir bijis varbūt ilgāk tajos darbos un bijis jau pie jaunā tulkojuma, tur tā darba, kas tur bijis, tur arī bijuši debatas, diskusijas arī par kontekstiem, jā, un iespējams, tas konteksta jautājums varēja būt tas, ka pēc tas podnieks tā kā palika ārpusē, bet, nu, šoreiz mēs komisijā tā kā skatījām, ka, nu, ja jau oriģināla tekstā viņš tur ir, nu, tad lai ja viņš arī tur ir. Šis tēlotāja mākslas pārstāvs, keramiķis. Jā, un tālāk ir Hozējas 11.7, ko par to mēs varam teikt?
11.7. Hozejas grāmata. Nu, 2012. gadā šis teksts skan šādi. Mana tauta ieņēmusies, ka atgriezīsies pie manis, tik augšupti sauc, visus viņš nepacels. Nu, tāds tas teksts ir. Nu jā, tie atzīst, ka šis te pants ir ļoti sarežģīts arī. Paskatoties, kā citi ir mēģinājuši tulkot šo te pantu, te ir visdažādākie piedāvājumi redzēti. Mums arī bija diezgan karstas diskusijas par šo. Nonācām pie varianta, kas skan šādi. Mana tauta tiecas prom no manis. Augšup gan tie visi aicina, bet neviens neceļas. Tas ir tā ļoti mūsdienīgi noskanē. Nu, pat. Nu, tā arī ir no vienas puses tā vēlme, lai šis tulkojums skanētu no vienas puses mūsdienīgi, bet jo tas vārds ieņēmusies arī rada tādu apjukumu, kā to saprast kādā virzienā. Mm. Un arī tas vārds, kas ir lietots ebreju valodā, ko mēs kā tiecas prom, viņš ir nozīmi griezties, un to griezties var visā tulkot. Un, vai nu griezties pie Dieva vai prom no manis, bet no konteksta tomēr var redzēt, ka viņi ir pietiekami spītīgi, ietiepīgi, un ka viņi tomēr vēlas tik prom no Dieva. Vai šai teksti varbūt tās mums stāsts par cilvēku vienmēr mums raksturīgām visādām liekulībām, tur un visu kaut ko tādu? Es nezinu, vai tie ir liekulība, bet šeit parādās tiešām tas, ka piemēram, kā tas ir tajā priekšlikumā. Augšup gan tie visi aicina, no apmēram tā, nu ejam, jā, mēs iesim, mēs celsimies, mēs darīsim, bet neviens neceļās. Neviens, tāda pirms vēlēšana aģitācija. Nu, ne tikai, bet dažkārt arī tas pat arī, nu, starp tiem garīgajiem, tiem cilvēkiem, arī pat starp kristiešiem tā, jā, iesim, liecināsim par Jēzu, stāstīsim, mēs visi esam par to. Nu, bet, kad tie brīvprātīgie sanāk, jā, nu, tur tik daži vien ir. Tā, labi. Un tad mums ir arī Hozejas, no Hozejas grāmatas 14.9. 14.9. jaunajā tulkojumā skan šādi. Efraim, ko man tavi elki? Es viņam teikšu, es viņam pievērsīšos. Es kā zaļoksna ciprese, no manis tev augļi. Jā, šīs faktiski ir Hozejas grāmatas beigas, un es izlasīšu pirms to, kā mēs nolēmām šo te pantu labot. Efraims sauc, kā man vairs elki. Un tad cilvēki, es Efraimam atbildēšu, es viņam pievērsīšos, es kā zaļoks no ciprese, no manis tev augļi. Te mēs paskatāmies uz Hozejas grāmatu, tad visas grāmatas garumā tiek parādīts tas, kā Izraels šajā tekstā gan tiek, ka viņš saukts par Efraimu. Tieši Hozejas grāmatas kontekstā tas ir saprotams, jo tas attiecās uz konkrētu vēsturisku posmu, kad no Ziemeļvalsts Izraels faktiski bija palikusi pār tikai neliela teritorija. Asīrieši tur bija sagrābuši lielu daļu no šīs teritorijas un faktiski bija palikusi tā teritorija, kas atbild Efraima apmēriem. Un tāpēc tas tāds salīdzinoši, varbūt, nievājoši apzīmējums. Bet Jeruzālēm tur neietilp. Nē, Jeruzālēm atbilst pie otras valsts. Vai, nevis, valsts, jā, jūdējas. Piedod tā otra galvaspilsēta, kā bija? Samarija. Tās ir Efraim zemes. Jā. Un tad šajā gadījumā grāmata diezgan konsekvents stāst par to, kā Izraels pastāvīgi tur atkrīt no Dieva, kā reiz arī nodarbojās ar šo elku pielūkšanu. Nu, šajās te beigās, grāmatas beigās, tad redzēt, kad Efraims beidzot nāk piem prāt un sauc par to, ka viņam vairs nav vajadzīgi šie elki, uz ko Dievs atbild, kad viņš atkal pievērsīsies, viņam būs kā zaļoks un cipres, arī tāda savu veidu paralēli tam, kā runā par šiem zaļoksnajiem kokiem, nevienreiz vien vecās darības teksti, kad vien pārstāv no Izraela, lai tur pielūgt kāds cits dievs. Bet par konkrēto pāntu vēl runājot,
Hozejas grāmatā ir vairākas tādas vietas, piemēram, 8:2, kur arī mēs labojām tur nedaudz uz citu formu, jo tāda sajūta ir, kad tekstā ik pa laikam Dievs tā izbrīnīts kaut ko konstatē par Izraēlu, šajā gadījumā par Efraimu, un to jārēķinās, ka nav viegli tulkot, piemēram, 8:2 gadījumā, ir arī starp citu līdzīgi, uz mani tie brēce, mans Dievs, mēs tevi pazīstām. Tad Dievs atbild Izraēlu. Arī starp piemērs, kur arī sekojot iepriekšējai nodaļai, kad Izraels ilgu laiku nostājas pret Dievu, ignorē viņu, un tad kaut kādā brīdī atkal pievēršas. Kas priekš Dievu tāds pārsteigums. Tā kā, nu, protams, šeit mēs labojot šo tekstu pielikām klāt vārdu sauc, lai būtu skaidrāk un arī nerastos kaut kādas divdomības. Un tā izskatās šeit galva versijā. Ir vēl tāda interesanta paralēla par to zaļoks no cipresi un arī par tiem, nu, elkiem, tas tā kā tie saucie koki, jā, no kā parasti viņus taisa. Ka tajā brīdī, kad Jēzus gāja uz Golgatu, tad tur bija aprakstā teikts, ka tur vairākas sievas viņu apraudāja. Un tad viņš teica, kam jūs raudat, ja šis notiek pie zaļā koka, kas notiks pie nokaltušā? Jā, tā kā viņš arī sevi ir salīdzinājis ar šo zaļo koku, jā, un šis kaut kur tā kā sasaucās arī ar šo te pantu, kas jau ir vecajā derībā tieši šeit, jā. Ka Dievs tiešām vēlās būt, ka tas, kas tas dzīvību dod, jā, tas zaļais koks, kā šeit zaļās cipres, vai arī tas vīna koks, vai eļas koks, kas arī jaunajā derībā ir šie simboli, kas parādīja, ka pie viņa ir dzīvība, bet tie cilvēki, tie produkti bieži vien ir nu, sausas pagalas, jā, kur viņi tur apzīmē un kaut ko tagad cer uz tiem koka gabaliem, jā, bet tie jau dzīvību nedod. Jā, vai vēl kaut kas ir piebilstams jums abiem par šitām tēmām? Ja nē, mēs varētu varbūt pirmo daļu pārraidus slēgt, lai skan dziesma un tad būs otra daļa. Atrasts tulkojumā. Ļoti skaists skaindarbs, tā varētu viņu klausīties un klausīties, bet atgriezīsimies šeit pie Bībeles. Nē, bet kā jūs man palabojāt, kad mēs pirms pārraides runājam, tā nav Bībeles redakcija, bet
šis process saucās? Jaunā tulkojuma teksta redakcija, jo jaunaja bībele jau netop, tā pati bībele jau vien ir, vienīgais tas, ka latviešu valoda ir tāda dinamiska un mēs zinām, mums ir glika tulkojums, mums ir 65. Jā, jā. Gada, ir šis jaunais tulkojums, bet nu, ir priekšlikumi vairāk izskanējuši, jā, ka līdz ar to šis jaunais tulkojums, viņš tā kā vēl tiek rediģēts ar domu, ka varētu būt vēl šī jaunā tulkojuma rediģētā versija izdota. Jā, neviens, teiksim, tā tulkojums varbūt pēc kaut kādām cilvēciskām kļūdām vai arī kaut kādām varbūt neprecīzām iespējām ir bijis, un tāpēc šādas revīzijas ir pilnīgi dabisks process arī lielajiem, kas ir, zinām, pasaulē tulkojumiem. Tam pašam Luter tulkojumam arī iznāk, bija, piemēram, 84. Gadā, pavisam jauns 2017. Gadā, šāds te revidētais variants. Tā kā tas ir normāls process un tam iet cauri visu šeit tulkojumu. Un tad nu tagad mums pārējais otrajā daļā El Shaddai, Cebauts. Ko tu, Jāni, par šitiem vārdiem teiktu? Jā, nu, diskusija par to, kā dēvēt Dievu, kā uzrunāt viņu, tā, protams, ir plašāka saruna. Un, tas, ko gribētos noteikti akcentēt, ka vajadzētu uz to lietu paskatīties tādā diezgan dinamiskā, varbūt, procesā, kā tas viss notika. Mēs redzam, ja mēs skatāmies, ka šie teksti tāpuši, tad ir kaut kādi vārdi, epiteti, kas tiek lietoti, teiksim, vienā laikā biežāk, pēc tam viņš nomaina citi, un tad ir jautājums, kas ir bijis pamatā tam visam. Protams, es atceros, ka pagājušā reizē, ka jums... Jā, jā, es tieši gribēju, kolēģi. Es laikam nepateicu, varbūt klausītājiem, kuri nav lietas, kuri nezin iepriekšējā pārēja tieši tik veltīti tiem apzīmējumiem. Šeit mums ir tā kā neliels turpinājums. Jā, par kungu vai to kungu. Tas, ko es gribētu varbūt piebilst vecās darības sakarā, kad šis te vārds, kas ir ebreudā, nu, burtiski kungs būtu Adon, tad Adonai būtu, nu, tad jautājums, kā tu tūkot mans kungs vai savādāk, tas arī varētu būt ideja, ja grib iet šādā te virzienā. Bet ir vēl virkni vārdu, kas arī tiek lietoti runājot par Dievu, un... To ir daudz, ja mēs salīdzinām, teiksim, ar to pašu Korānu, tad arī 99 dažādi epiteti, kā dēvēt Allāhu. Vecā darībā, protams, varbūt nav tik daudz, bet vienalga. Tev vārdi ir pietiekami daudz, par tiem kritērijiem mēs varam strīdēties, kurus pieskaitīt, kurus nē, kur vienkārši metafors. Tad bija jautājums par Cebotu, jā? Jā. Cebots, jā, noteikti ir viens no tiem populārākajiem, kaut kur aptuveni 300 reizes. Un jaunā tulkojumā jau 12. Gadā izšķīrās par šo te vārdu pulku dievs vai pulku kungs. Un principā es to uzskatu par samērā labu risinājumu. Es domāju, ka daudziem latviešu lasītājiem tas izsaka kaut ko vairāk nekā varbūt šis te ebreiskais Cebaot. Jautājums ir par to, vai tas tiešām 100% nāk no šīta vārda, kas saistīts ar pulkiem, vai tie būtu debes pulki, vai kaut kādi zemes cilvēku pulki, tur vēl arī citi varianti. Un, protams, tās ainas, kur parādās šis te vārds, tas saistīts ir ar dažādām kara norisēm. No otras puses jāsaka tā, ka ir pētīts, kuri teksti lieto šo te terminu, un tas varētu būt pārsteidzoši, piemēram, 5. Mozes grāmatās šis te termins neparādās, tur tālāk arī Jozovā soģi grāmatās neparādās. Un kur viņš parādās? Tad parādās, piemēram, ļoti daudz Jeremijas, Jesajas grāmatā, arī psalmos, salīdzinoši, daudz arī Samuela tēniņa grāmatās. Tad tie ir tādi pārdomu brīži. Jā, nu tas parāda to, ka šis te termins ir lietots, nu, tā saucamajā monarhijas laikā, tad, kad Izraēlā un Jūdā valdīja Mieres. Valnieki, ģēniņi. Kārtīgi. Un pēc tam šis te termins ļoti reti tiek izmantots. Un, nu, te, protams, var uzdot jautājumu, kāpēc visbiežāk izskan atbilde, ka tāpēc, kad tas iet kopā šo te specifisko teoloģiju, kad Dievs kā tāds, kurš aizsargā
Izraēla tautu, viņam ir templis Jeruzālēmē, kurš aizsargās. Nu, tieši tā, vai aizsargā, tā nav kaut kāda lasītāja mūsdienās Latvijā nelīgs domāt, ka tā ir runa pa tiem laikiem kaut kad pirms tūkstošiem gadu? Nu, tā pulku visi... dievs. Pulku dievs. Nu, jā, nu, tāds dievs, kurš ir karevīgs, kurš spēja aizsargāt savu pilsētu, ja nepieciešams. Bet tā problēma vēsturiski acīm redzot saistās ar situāciju, kas bija 586. Gadā. Kad Jeruzālem ieņēma, babilonieši ieņēma, nopostīja gan paši pilsēti, gan arī templi, un tas radīja šo te varbūt triecienu šim te priekšstatam. Un tāpēc vēlāk gan trīmdas tekstos, un jo vēl jau vairāk pēc trīmdas laika, šo te terminu lietoja ļoti izvairīgi. Vai arī tad, kad vēlas šo te priekšstatu kaut cik... diskutēt. Un tā vietā nāk, teiksim, jo īpaši populārs kļūst, piemēram, debesu dievs un citi. Tā neitrālāk. Nu jā, citi vārdi vairs pie šī termina tik ļoti neatgriežās. Varbūt, Andri, jā, ko tu teiktu? Nu, par cebots, jā, nu, protams, tur ir diezgan gara arī tradīcija, kā šis termins tiek izmantots arī kristīgā baznīcā. Arī pareisticīgo baznīcā, arī vecticībnieku, arī tāpatās arī Dievs Cebauts, jā, tad šis tituls, viņš parādās liturģiskos tekstos, un šīs rakstvietas tiek izmantots. Bet ir interesanti, ka jaunā derība nemaz tā neizvairās no šī teksta. Nu, piemēram, mums lūk ir Jēkaba vēstule 5. Nodaļā, tur ir par tiem bagātniekiem rakstīts, jūs virs zemes esat dzīvojuši kārumā un baudās, jā, un jūs esat savas sirds barojuši kaujamai dienā, jūs esat pazudinājuši nokāvušu taisno, jā, un vēl tur rakstīt par tā algu, kas ir atrautas strādniekiem, kas ir nopļāvuši jūsu laukus, brēc, un pļāvējs saucieni ir sasnieguši tā kunga, Cebauta, ausis, un lūk, tā, tas tāds ļoti svinīgi līdz ar to, jā, ka tā bezmaz tā kā tiesas lēmums, jā, ka, tā, ka jūs tu nabagiem tur esat darījuši pāri, bet lūk, ir kungs Cebauts, kurš tiesās šīs lietas, jā, un tas uzreiz ir tāds, nu, tā pamatīgi pateikts, jā, kunga Cebauta ausis visu dzird, jā, un savā ziņā, jā, nu, šis termins, lai gan, protams, viņš latviešu ausim skantās savādi, jā, bet, nu, var viņu pateikt kā pulku kungs, jā, viņu var pateikt arī kā kungs Cebauts, lai arī viņš nesaprotams, bet uzreiz saprot, ka tur ir autoritāte un bijība. Var šķist arī tas kaut kāds melns vārds, sveču dievti mums nes kaut kādu Cebautu? Nē, viņš ir ebreisks tomēr tas vārds. Jā, viņš... jau ir tie sveši, zin kā daudz saka. Jā, un mēs jau... Svečs daudz dievs. Mums. Mēs taču arī saprotam, ka... tas pats dievs, kas bija ebrejiem vecajā derībā, tas pats dievs, kas ir tagad arī kristiešiem, jā, tur jau nav cita dieva, jā, nu, tas pats Jēzus bija arī vecajā derībā, viņš jau... Tas latviešu dieviņš, kas par udzlauku iet un tur kaut ko lasa. Tie, kas viņi grib viņu tur redzēt, vai viņš tur ir vispār, tas ir tāds liels jautājums, viņš jau tā skaisti dainās skan, bet vai viņš tiešām tāds eksistē? Es domāju, zin kā, Cebauts, kaut kas pulku dievs, un tad tur tāds sirmgailus, vaidelots latviešu dieviņš. Jā, nu latvieši tomēr jāsaka tā, ka tā sauktā latviešu folklors šīs dievības atveidojumi, kas it kā liekas tā latviešiem ļoti tuvu, un viņi tā kā nāk no latviešu tautas dziesmām, tomēr mums ir nākās atzīt, ka tā vairāk vai mazāk ir sintēze, jo... Daudzi šie priekšstati, kādi ir par vienu dievu. Jā. Latviešu tautās tomēr visu šos gadsimtos bija izveidojusi kristietības tradīcija, jā, un tas ir atbildi. Paldies, Sandri, paldies, Jāni. Pie mums bija studijā, varbūt es vēl varu lūgt jūs nosaukt savus pilnos vārdus. Jā, Jānis Rudzīts Nēmans. Andris Pešelis. Paldies, kungi, tā bija pārēde atrast tulkojumā vadījumā ar Švernas. Tiksimies, cerams, pēc divām nedēļām, ja tas kungs Cebauts to lems. Uz tikšanos. Visu labu. Visu labu. Raidījums par Bībeles 2012. Gada tulkojuma revīzijas komisijas darbu. Atrasts tulkojumā.